Sportot un sekot līdzi dažādās aplikācijās, kāds ir mūsu sirds ritms un sadag kalorijas, ir viena lieta, bet pavisam cita radīt rīkus un tehnoloģijas, kas ļauj sekot līdzi tam, kāda ir mūsu slodze. Un Latvijā top šādi nākotnes sporta materiāli, un tieši tāpēc šeit studijā esam kopā Rīgas Tehniskās universitātes pārstāvjiem. Aleksejs Katasevs ar mums kopā un Aleksandrs Okss, cilvēki, kas strādā pie visa tā, kas mums ir līdzi šeit šodien atnests. Vai jūs pastāstīsiet, kas ir visi šīs te zeķes, krekliņi un visi šie objekti, kas mums ir šodien līdzi studijā? Zeķes, tas ir tiešām adīts produkts ar iedīto spiediena sensori, kuri ļauj mums saprast, vai pareizi mēs staigājam vai nepareizi. Kada aina ir pēc rehabilitācijas, pēc skriešanas vai mums ir nogurums. Ir tādi dati, kā cilvēki, kuri daudz skriet, vismaz vienu reizi gada ies pie ārsta ar problēmu, locītāvas cieši problēmu. Tāpēc, ka mēs noslogojam nepareiz kaut ko? Pārslogojam. Un mums ir mērķis izdarīt tādu vērķi, lai viņa rāda, ka mēs esam noslogojuši mūsu kājas un mums jāapstājās un jāpadoma par dzīvi. Tad zeķi signalizēs, ka ir skriets par daudz vai ir skriets nepareiz? Jā. Ko darīs krekliņš? Nu, lūk, krekliņš ir arī saistīts ar zeķi, jo tehnoloģijas, kas pamata ir līdzīgas, tas ir ādišana, un Aleksandrs, vajag paslāvēt Aleksandru, tas ir viņa izgudrojums, kā sādīt materiālu, kurš rēģē uz deformācijām, uz stiepes, spiežni, un viņš mainās. Šis kreklis viņš ir domāts, lai vērtētu, kā cilvēks elpo. Sportā, zinātnē vai medicīnā bieži mums nākas mērīt cilvēka elpošanas tilpumu, cik viņš ielpo, cik viņš izelpo. Tam izmanto ierīces, savus spirometrus, visādas masks, kur jāuzlik uz muti. Un tad mums ienāk prāt doma, vai mēs nevaram izsecināt, cik dzīli cilvēks elpo, mērot viņu krušu, kuri apkartmēra. Šo materiālu var ne tikai tā, lai mērīt elpošanu. Mēs varam to iestrādāt, teiksim, mugurā, lai skatīties, cik tai mugura ir apaļā. Tas, ko mēs redzam šobrīd ik pa laikam arī uz mūsu ekrāna, ir vēl viens jūsu izgudrojums, kas līdz nav atnests, bet tas ir īpaši tāds tā kā paklājiņš vai, var teikt, arī viedie sedli, kas ir zirgam domāt, kur arī mēs varam mērīt to pašu. Sedli, bet tas ir zem sedla paklājiņš viedājas. Sviedrene. Gudra sviedrene. Tas ir tam, ka lai redzētu, kā sedla, kas ir uzlikta virsu, vai kā viņa slogo zirga muguru. Zirgi, kā zināms, ir lieli, bet ļoti tādi jūtīgi un tādi, nu kā teikt. Daili dzīvnieki un nelielas nērtības ļoti ātri viņam veido tādas diezgan nepatikamas bojumas, pēc tam to jārstē. Un otrais iznākums potenciālais arī varam skatīties, ka cilvēks sēž tajā sedlā, vai viņam svars ir uz priekšu vai uz muguru, vai viņš prāreiz ir brauc. Nu, tam vēl ir jāstrādā, protams, klāt, nu, mēs kopā cenšamies to darīt. Un ar mērķi arī dot jātniekam rīķi, kā trenēties. Bet jūsu gadījumā tas mērķis ir noteikti tas sportists, vienalga, vai tas ir, mēs runājam par jāšanas sportu vai skriešanu vai nezinu, riteņbraukšanu kaut vai tas ir tāds ikdienas lietotājs, kurš vienkārši skatīsies, vai ikdienā viņš pareizi liek kāju pie zemes un līdz ar to nestaigā šķībi, nedeformē savus kaus. Nu, principiāli tas ir iespējams, bet nu, es nezinu, vai ir iegas, ir daudz cilvēki, kuri arī baidās to novērtēšanu visu laiku, ja? Bet to var izmantot, vērtīgi izmantot cilvēkam pēc traumas. Cik tālu tas viss, kas šobrīd ir mūsu studijā, ir reāli dzīvē, iespējams, pielietojams, vai tas ir jūsu laboratorijas šobrīd līmenī vēl notiek pārbaudas un ir kaut kādi prototipi, vai tas jau ir kaut kas, kas ir gatavs ieiet tirgu? Nu, tas ir, diemžēl, mēs jau 4 gadus esam vot tajā laboratorijas līmenī, tāpēc mēs atnesam arī jaunus datu savākšanas instrumentu, tādu mazo kastīti, kur arī jāpievieno klātām zeķiem un tādēļ jau var datora redzēt. Lai visu to ķēdīt, mēs varētu iedomāties, tātad kāds ir stāsts? Mums ir šajā gadījumā zeķe, kurā jau ir iedīti visi vajadzīgie sensori. Es pieņemu, tad tie vadi ir kā diegi, jā, tas arī veseli zinātne, kas saņem signāls. Tālāk tas tiek raidīts uz kaut kādu kastīti. Kur tā kastīte atrodas šobrīd, tā būs jāliek kabatā vai kā? Viņš pievienos pie šitiem punktiem, jā, piemēram, pie zeķiem. Šeit tagad ir vādi. Vot mēs gribam, lai tā būs magnetiska pielietojuma pievienošana. Vot tāda varianta un viss. Un no tā blociņa. No tā elektroniskā vērķa signāls ir sūtīts uz telefonu. Tātad kaut vai tālāk telefons, kurā ir atbilstoša aplikācija, kaut kas cits?
Un tas dotu brīdi mums iet uz datoru, kas ir perfekta laboratorija, bet, nu, protams, jūs neskriesiet ar tevi turot datoru. Kaut un studenti tā arī dara, kā paplāta tur datoru roka un skrieniet.